No Latvijas 970 tiltiem gandrīz puse ir sliktā vai ļoti sliktā stāvoklī, taču remonta šogad sagaidījuši vien 39. Apjomīgākais darbs norīt uz Latvijas garākā tilta 420 metru garā pārvada pār Lielupi pie Slokas, un šoreiz būvnieks sola darbus beigt mēnesi agrāk nekā līgumā paredzēts. Tas atvieglos ikdienu daudziem autobraucējiem, kuru ceļš pa Ventspils šosei nu ir atkarīgs no satiksmes regulētāja dotās zīmes. Stāstā Ikīns. Uz šosejas Rīga Ventspils šogad notiek visvairāk būvdarbu. Valsts nozīmes ceļu jau remontē 7 posmos, klātnāks vēl 2. Līdz ar to tiks likvidēts arī melnais punkts, jeb krustojums ar autoceļu Jelgava Tukums, kur bieži bija smagas avārijas ar cietušajiem. Tagad tur būs aplis. Savukārt apjoma ziņā vērienīgākais objekts ir Lielupes tilta remonts pie Slokas. Viss būvdarbu termiņš tika rēķināti izējot no tilta izbūves iespējām. Tad pašlaik uz tilta notiek betonēšanas darbi. Galvenie darbi ir plātnes uzbetonēšana un sīju krāsošana. Pašlaik iebetonē tika aptuveni 100 metri. Latvijā vairāk kā 970 tilti. Tiltu stāvoklis ir, protams, neiepriecinošs. Vairāk kā puse ir sliktā vai ļoti sliktā stāvoklī. Šajā gadā mēs strādāsim uz 39 tiltiem. Visā Latvijas teritorijā 14 tilti ir pārējoši objekti no pagājušā gada. 25 tilti tiek uzsākt šogad. Daļa no tiem mēs pabeigsim šogad, daļa pāries uz nākamo gadu. Un šis konkrētais 420 metru garais tilts pār Lielupi ir garākais tilts uz valsts esošajiem ceļiem. Remonta darbu dēļ autovadītājs spiesti nīkt arī garos sastrēgumos. Pēc daudzajām sūdzībām uz Lielupes tilta Luksofors aizstāts ar satiksmes regulētājiem, kuri plūsmu vēro un attiecīgi vienā vai otrā virzienā laiž vairāk braucēju. Tādējādi ilgo gaidīšanas laiku izdevies krietni samazināt. Savukārt būvdarbu veicēji sola remontu uz tilta beigt jau augustā, nevis septembrī. Aiki Incīgums Graudiņš, Latvijas televīzija.